Galvenās izmaiņas – mainīt kilograms kultūras balsojuma noteikumi. Tagad ierasto ceturkšņu balsojumu vietā būs tikai viens – gada beigās. Vasaras laikā cilvēki balsoja mazāk, ziemas laikā vairāk, un līdz ar to salīdzinājums nebija vienmēr tāds varbūt tik ļoti objektīvs, kā mēs to vēlētos. Tādēļ tagad skatītājiem būs iespēja balsot gada beigās. Savukārt žūrija savu darbu turpinās tieši tāpat, kā ir darījusi pirms tam. Žūrijas pārstāvji, kultūras jomas profesionāļi, savas komentārus un labāko notikumu apskatu piedāvās vērtēt jaunizveidotā mājaslapā. Ir grūti izvēlēties, un mēs varētu būt tāds ceļvedis, kurā ir patiešām labākie eksperti no Latvijas Rādio un Latvijas Televīzijas un portāla LSM kultūras jomā, kas piedāvā viskvalitatīvākos, interesantākos pasākumus un dod arī savu komentāru, kādēļ tie ir jāapmeklē. Jaunajā kilograms kultūras mājaslapā būs arī iespēja apskatīt un noklausīties jaunākos Latvijas Rādio un Latvijas Televīzijas kultūras redakcijas veidotos sižetus par eksperti ieteiktajiem kultūras notikumiem. Līga Gaigala, Rihards Smelters, Latvijas Televīzija.